Ādažu bāzē, kas kļuvusi par mājvietu NATO kaujas grupai, sākušies remontdarbi. Šodien tur tika iemūrēta kapsula vērienīgam sporta kompleksam. Ādažu bāzes daudzfunkcionālā sporta hale aptuveni 9000 kvadrātmetru platībā un stadions, kā arī sporta laukumi jau pēc 2 gadiem karavīriem dos iespēju pilnveidot fizisko sagatavotību. Daudzfunkcionālajā sporta hallē būs basketbola zāle, handbola un floorbola zāle ar iesildīšanās celiņu, trenažieru, alpinisma treniņu, cīņu un boksa zāles, kā arī citas telpas.